Latvijas mobilais telefons piedāvā tehnoloģiju ziņas. Raidījumu, kurā uzzināsi, ko spēj viedtālrunis un kā tas tev var palīdzēt. Sveiki! Mani joprojām sauc Artūrs, un es joprojām zinu, kā telefons var palīdzēt tavu ikdienu padarīt vienkāršāku. 9 sērijās esmu pastāstījis par vairāk kā 40 noderīgām aplikācijām. Kā man veicās? Atskatīsimies kopā. Viedtālrunis un par visu pēc kārtas. Nu tad par visu pēc kārtas. Sākām mēs ar ziemas riepām. Ātri nokļuvām pie veikala lietām. Cik maksā, kur dabūt un lai nav par daudz? Uz randiņu ciemos jau draudzene brauc. Vecīt, vispār es neesmu čība, un arī mana glēzna nav šķība. Ar šlipsi ap kaklu strādāt var viedi, un telefons man šeit nodar lieti. Labā ziņa! Balīte turpinās! Dusmīgie putni atkal lidinās! Viedtālrunis! Viedtālrunis! Ātrāk! Ātrāk! Un vai ir iespējams vēl ātrāk? Smuku bildīti nobildēt labāk? Vispār mieru, tikai mieru. Esam jau apguvuši šī gada vielu. Vai tev liekas, ka tas bija daudz? Patiesībā, tas ir tikai piliens iespēju jūrā, lai uzzinātu, ko vēl spēj tavs viedtālrunis. Nāc uz LMT klientu centriem un Trodex veikaliem visā Latvijā. Vai meklē informāciju mājaslapā un sociālajos tīklos. Bet nu mums, draugi, jāšķiras. Uz tikšanos nākošajā mobilajā misijā un atcerieties, gudrs telefons ir arī vienkāršs telefons. Latvijas mobilais telefons.